Ko tas tev nozīmē krīze profesionālā jomā? Godīgi, kaifiņu. Aha. Tur ir daudz adrenalīna. Tur ir tiešām kaifiņš. Man sagaida tajā mājā noraudājusies tas ziņu tiešraidi skatoties. Viņš kā tev ir? Es saku, man viss baigi labi. Es tagad fiks paēdīšu, man pēc stundas būs atkal mašīna, es atkal braucu atpakaļ. Viņi saka, ne, kā tev ir? Kā tu tiec galā? Es saku, ne, viss baigi labi, normāli. Viņš saka, ne, ar tevi nav labi. Es saku, ne, ar mani viss ir labi. Tu saproti pēc mēneša, kad nav raudāts nedrusciņi un visa zoltūda ir tavā mugurā. Un viņi saka, vienīgā lieta, kas tev ir jāzina, ja ir baigi slikti, aizēja pagrabā uz mašīnu, izraudies, ja? Stāvvietā un tad nāc atpakaļ. Vietas vadītājs parūpēsies par sevi, meklēs sev atbalstu, jo super cilvēki ir kā ārkārtīgi spēcīgi koki, kas neliecās, bet lūst, ja? Sveiki domājā! Vietā, kur mierā un vienatnē strukturēti domāt par savu profesionālo izaugsmi. Mans sauc Aija Ieselniece, un kādu laiku atpakaļ, starp 30 un 40 gadiem, man bija jautājums, par ko es gribu kļūt, kad es izaugšu liela. Es atradu atbildi, dibinot Vidzemes izaugsmes centru. Un domāju. Es aicināšu šeit, uz Domājas dīvāniņa, cilvēkus ar līdzīgiem jautājumiem, kas ir mainījušās profesijas, vilkuši dažādas cepurus savā galvā un ir iedziļinājušies tieši profesionālās izaugsmes niansēs, lai palīdzētu tev augt, pilnveidoties un būt spēcīgākam. Šis raidieraksts ir paredzēts savas profesionālās izaugsmes vadītājiem vai tiem, kas vada citu profesionālo izaugsmi. Lai tev noder, ejam uz sarunu. Sveicināti, laipni lūgti Domājā! Sveika! Zigita Pildava pie mums ciemos, un tu esi krīžu vadības eksperts, komunikācijas eksperts, tu esi arī coach, transformāciju, sistemātisko sakārtojumu coach. Kā tu sevi raksturot un pieteiktu? Viss tas, ko es teicu, vai tu liktu vēl kaut ko klāt? Vai ņemtu nost? Nu, tas nav viegls jautājums man pašai, ka es arī tā domāju par savām profesionālajām identitātēm. Es zinu, ka viss esmu es, lai cik tas dīvaini nebūtu. Un tas viss papildina cits citu, bet jā, to nevar ļoti atdalīt. Ja es tā braucot domāju par savu profesionālo ceļu, tad pirms tam vēl bija žurnālistika. Un es vēl joprojām sevi pieskaitu pie žurnālistiem. Es vismaz domāju kā žurnālists, bet ne tikai vairs kā žurnālists, arī kā PRs. Sabiedrisko attiecību speciālistiskā strateģiskā komunikācija, kas tā kā visu laukumu redz. Tad ir sistēmiskā metode, kas ir ienākusi manā dzīvē, jo es viņus meklējos un visu dzīves es meklējos visādus instrumentus, kas darbojās. Un sistēmiskā pieeja Hellinger metode, ko es apguvu sadarbībā ar Hellinger institūtu Nīderlandē visādos līmeņos, ir ļoti, ļoti ietekmējusi arī to skatu, kā es skatos uz visu, ko. Un tad trešais, tas, ko es vēl liktu klāt, droši vien ir bioenerģētika, ar ko es aizrāvusies pēdējos gandrīz pusotru gadu, un tas arī papildina un integrējās visā tajā iepriekšējā. Nu, un vēl īstenībā braucot, es padomāju arī, kad es visu mūžu esmu bijis vadītājs. Es vadīju cilvēkus. Pat pirmā pieredze bija bērndārs audzinātāji. Bet nenovērši to. Jebkura mamma zina, ka to nevar novērtēt par zemu, savākt bērnus un mācīt. Un pēc tam, sākot strādāt redakcijā, jau es ļoti ātri kļuvu par negribot. Es atceros, ka es vēl ļoti pretojos par galvenā redaktora vietnieci. Skolotājs Aivars Kļāvis, rakstnieks, publicists. Viņš teica, tu būsi, es teicu, nē, es neesmu nekāda vadītāja, un tad mums bija cīņas un viss, bet būtībā, jā, visu savu profesionālo mūžu es sanāk, ka es esmu vadījusi komandas zem sevis vai bijusi lielo komandu sastāvdaļa. Tā kā, tāds vēl aspekts. Un tagad tev nav komanda? Jā, un tā ir? Tas nav viegli, jo es sapratusi, ka tas, kas man pietrūkst, ir komanda, jo es absolūti esmu komandas cilvēks, jo no sporta laikiem arī tas ir komandas sporta veids, Brokas bumba, Murjāņas pēc.
Un komanda ir tas man kaislība savā ziņā. Un, kā es to kompensēju, es strādāju ar komandām. Un tur gan ir gan vadītājiem, gan komandām, gan no tā sistēmiskā, kas kurai komandai, kurā brīdī ir nepieciešams. Bet jā, ir grūti. Un tāpēc ar prieku intervējos pie tevis un strādājam kopā. Ne? Tāds ļoti liels tas preses, mēs arī pirms tam runājām, kad viena dzīves daļa, ko tu darīji un kā tu darbojies un tā profesionālā karjera, un pēc tam otra, kas ir tagad, par ko tas izveidojusies. Kā tas notiek? Kurā brīdī tu pieņem lēmumu, ka es vairs negribu būt tas, kas es tagad esmu, un es būšu kaut kas cits? Kā tas notiek? Droši vien, ka katram tas notiek kaut kā savādāk, un tas ir pilnīgi normāli, jo mēs esam dažādi. Kad es gribu beigt šo, īstenībā pirmo posmu žurnālistiku arī es sapratu, ka es gribu beigt. Jo tajā brīdī bija tā, kad tu saproti, ka tev nav kur vairs augt īsti. Un kas tālāk? Rutīna ir no vienas puses ļoti draudzīga tādam drošumam, bet no otras puses viņa ārkārtīgi garlaicīga. Un tad, kad tu saproti, ka kā tu raksti, ka tu tā kā spiežot taustiņu uz klaviatūras, ja, tu veido vārdu, bet patiesībā veido tekstu tieši tāpat spiežot taustiņus, ja. Ka tu zini, ko tu gribi panākt. Un tad, kad kļūst garlaicīgi, tad ir vajadzīgi jauni izaicinājumi. Bet toreiz arī man mazliet to žurnālistikas posmu palīdzēja ārēji apstākļi izbeigt. Un pēc tam bija loģisks turpinājums sabiedriskās attiecības. Un tad, kad tu arī tur saproti, ka tu, pēc kaut kāda laikā, bet arī tie 5-7 gadi vienā profesijā, vienā amatā, viņi jau nav nejauši, jo viņi ir ļoti loģiski. Bet es esmu strādājis ilgāk, bet kāpēc? Tāpēc, kad visu laiku ir kaut kādi jauni izaicinājumi vai jauni uzdevumi, vai tu ej augstāk, un manā gadījumā tas bija no pilsētas pāriet uz reģionu izveidot, un visu laiku ir kaut kādas, tev citu uzdevumi jāveic, citas prasmes vajadzīgas, citi cilvēki un tā, un pēc tam jau aizejot uz valsts policijas centrālo aparātu kopā ar Ķūziku mēs gājām, mums bija mūsu dīls, kad mēs darīsim to kopā. Un līdz galam to savu dīlu pusi es tā kā neizpildīju, bet arī par to mēs vienojamies, un ko konceptuāli es izdarīju visu to savu. Bet lūk, tad, kad tu saproti, ka tev vairs kā es teicu, tā rutīna, bet kad nav vairs izaicinājumi, nav vairs intereses, nav vairs tā. Jā, tu lieliski vari darīt savu darbu. Tu zini, kā tas ir, tu noķer tajā kaifu, bet tā zoom out paskatoties, tu saproti, ka nav jau tāda status quo ir, vai tu ej uz priekšu, vai tu ripinies atpakaļ. Un tad ir tāds ļoti loģisks, ka ko tālāk. Un man bija viegli tajā ziņā, kad es zināju, kad es to darīšu jau ilgi, un visus pēdējos gadus es mācījos. Un katras brīvdienas bija mācības. Ko tu mācījies? Es mācījos gan sistēmisko, gan transpersonālās izglītības institūtā, gan dažādas metodas. Es vienmēr esmu meklējis to, kas darbojās. Pirmkārt jau priekš manis. Un tīri praktiski darbojas, kā tas ir. Tādu instrumentu kastīti. Man viņa ir diezgan plaša, es pietiekami sen dzīvoju. Un tad vieglāk bija iet uz to pārēju, bet vienlaikus viņa tāpat bija grūta. Kad tev vienkārši vienā dienā tu pasaki, kad tu saproti, kad tu it kā uz to esi gājis, bet vienā dienā tu saproti, ka viss, rītdiena ir savādāka. Un tās lojalitātes, kas ir, viņas ir ārkārtīgi spēcīgas. Un ar visu to, sistēmiskām zināšanām, izpratni par organizācijām, par visu, es arī savu aizviešanu iekšēji un ārēji uztaisīju kā šķiršanās rituālu.
Bet tik un tā viņas ir spēcīgas. Kā tas ir spēcīgs lojalitātes? Kā tu domā? Mēs esam lojāli sistēmai, ar kuru mēs esam vienojušies. Tu no savas ģimenes, piemēram. Ne, ģimene varbūt nav draugi, ja? Būs mazliet neitrālāk. Vai darba kolēģi, vienalga. Darba kolēģi, darba kolektīvs, ar ko tu esi kopā bijis, pa kuru mērķiem tu esi gājis, cīnījies plecu pie plecu, un tagad aiziešana no darba vietas. Viņi nav vienkārši. Lojalitāte vecajam un tās pārmaiņas, turbulences no jaunā patīkamā, no kurienes, piemēram, ir stresiņš kāzās. Tev kā gaida brīnišķīgs solis. Tu zini, ka tu to gribi. Un būs forši, bet iekšā ir, ak, Dievs, kas notiek? Jo, lai tu pateiktu kaut kam jā, tev kaut kam ir jāpasaka nē. Un tas nē ir grūts. Tas man atgādināja situāciju, kad es vēru izaugsmes centru vaļā, Vidzemes izaugsmes centru, tad ik pa laikam mums nāca cilvēki runāt par to, kā viņi varētu iesaistīties, darboties. Un bija viena dāma, kas arī tikko bija aizgājusi no liela uzņēmuma korporatātes, un es ar to lojalitāti sasaucu, jo visus piemērus, kur viņi man deva, kā viņi varētu darboties un vadīt mācības un vēl, tas viss bija pamatots un bāzēts, cik tas uzņēmums to ir darījis lieliski, no kuras viņi nāk, un ka tas ir vispār vislabākais uzņēmums, kurā strādāt, un tad tā lojalitāte ļoti sasaistīta. Un tad es iedomājos, ka tāds vadītājs vai darba devējs droši ņemt šādu cilvēku darbā, vai viņš kopēs iepriekšējo, cik ātri viņš no tās lojalitātes tiks vaļā, ja viņam kaut kas nepatiks šeit, vai viņš neliks tās pretrunas, es nevaru būt lojāls, jo manējā joprojām ir tur. Kā tas vispār iet, kā tu šo skaties? Viņam ļoti, ļoti lojāls iepriekšējiem atnāk. Kā mēs visi saprotam, darba devējiem lojāls darbinieks ir ārkārtīgi labs, perfekts. Pāris, tu viņu motivē, stimulē, pasaka paldies, uzslavē un virz uz mērķi, un viņš ir ārkārtīgi labs. Pārspīlēt lojalitāti pašam darbiniekam, atkal maksā to, ko viņi maksā. Atbildot uz tavu jautājumu, tās lojalitātes viņām izbeigt nevar. Jautājums, cik mēs vispār esam apzināti par kaut kādiem procesiem, kuriem mēs ejam cauri, vai kuriem mums ir jāiet cauri. Jo dažkārt arī strādājot, skatoties sistēmiski uz organizāciju, kā dzīvu organismu, tās dažkārt var ieraudzīt kolektīvos, ka tās vecās lojalitātes iet, kas, piemēram, darbinieki ir lojāli kādam no bijušajiem vadītājiem, un cik ļoti tas ietekmē, ja tas vēl nav, tas tiek ignorēts, nav finalizēts tā, kā tam būtu jābūt, nav izlīdzsvarots, cik ļoti ietekmē. No personīgās pieredzes var teikt, ka, protams, lai pat tā ļoti veselīgi un apzināti ejot to procesu, tas prasa laiku. Jo, līdzīgi, protams, lojāli darbinieki izdeg ātrāk. Tie, kas dara darbu, kas viņiem patīk, izdeg ātrāk. Un ar kaifu vēl, ja. Līdz vienā brīdī ir... Izdeg ar salūtu. Jā. Bet tas var būt gan salūts, bet tā var būt arī klusa izdzišana. Tur var būt dažādi varianti. Bet pat ejot to procesu ļoti apzināti un ļoti tā viedi, mēģinot viedi, tas prasa laiku, un tas īstenībā rada arī identitātes krīzi. Tas var radīt identitātes krīzi. Kas es esmu? Es zinu, kas es esmu, piemēram, šī uzņēmuma ietvarā vai sistēmā, un tad pēkšņi vienā dienā tu saproti, bet tu pasties aiz muguras, tur neviena nav. Tu esi pats, tu esi tāds, kāds esi. Un tad tā identitātes krīze patiesībā var pat rasties ļoti dziļa, jo tad ir tie lielie jautājumi, kas es esmu bez šīs organizācijas. Vai es vispār drīkstu pretendēt uz to pieredzi, zināšanām, uz visu, ko es esmu īstenojis tur. Vai tas ir uzņēmuma vai šīs komandas sasniegums, vai tas ir arī kaut kur mana daļa. Tajā iekšā man tas bija skaidrs, bet izkāpjot ārā, tas nevienmēr ir skaidrs.
Tad pat, ja es esmu kaut ko realizējis, pilnveidojis, apguvis, izdarījis uzņēmumā, izkāpjot no viņa ārā, es mazinu tos savus laurus un man var šķist, ka tas pienākās man, vai es to spēju izdarīt tikai tajā iepriekšējā ietvarā. Es pareizi tev dzirdu? Jā, tu pareizi man dzirdi. Un kādreiz pirms gadiem, pat pēc visu teoriju apgūšanas, es droši vien tev tā nebūtu teikusi. Bet izkāpjot un paiet 4 gadiem pēc iziešanas, un 4 gadi banā gadījumā, tā bija reāla atdalīšanās no sistēmas, pat darot to ļoti apzināti. Tas ir mans stāsts, es un komunikācija. Tagad es saprotu, ka es biju ļoti izdegusi. Es zināju, ka es izdegusi, bet tik ļoti. Man bija nepieciešami 4 gadi, lai es atkal varētu aizrauties un atgriezties ar komunikācijā ar tādu pilnīgi citu atkal to skatu. Lai man degtu acis, lai man būtu interesanti, lai kā. Bet jā, tu man pareizi dzirdēji. Mana pieredze liecina par to, ka ar visu to, ko es zinu, ko es protu, es visam šim gāju cauri, un tieši tāda bija man secinājuma, ka tev burtiski ir jāveido sevi no jauna. Tev ir tāda identitāte, tu vari nonākt tādā identitātes lauzienā, ka tu vairs, kas es esmu, ja? Klasiskais teiciens, kas es esmu, un kas vēl es esmu, un vai man ir tiesības, un vai es atļauju sev paņemt to pieredzi un zināšanas, kas ir reāli mana. Jo tad, kad tu esi kaut kādas organizācijas sastāvdaļa, tevi virza arī tas lielais organizācijas egregors, ja tā drīkst teikt, tā sistēma. Tu ej kopā ar citiem, un tas ir milzu spēks. Un tad iedomājies, ka tāds viens izkāp, un tur ir pavisam savādāk. Mēs šodien kafiju dzerot runājam par burāšanu. Tas ir tāds liels tankuģis, kas iet jūrā. Viņam ir mērķis, tur ir daudz, katram ir savas funkcijas, viss strādā vairāk vai mazāk kā pulkstenis. Un tu kā pārām, tad ir tāda maz jahtiņa. Jūra un viļņi nav mainījušies. Man ir tam sajūta. Es kādu laiku atpakaļ domāju, ka es vienīgā tāda esmu pasaulē, kamēr sāku atrast citus cilvēkus, kuriem 30 vai 40 gados vai 50 rodas jautājums, kas es gribu būt un ko es gribu darīt. Un pilnīgi mainīt. Un es arī atceros to sajūtu, ka tad, kad es sāku strādāt atsevišķi jau kā individuālais treneris vai konsultants vai vienalga kas, es pilnīgi jūtu, kā es to buru kuģi velku līdzi, jo viņš tāpat visur ir. Kas tu esi? Es esmu bijusi tāda departamenta vadītāja, tādu komandu izveidotāja. Taču tāpat laikā to sakot, iekšējā sajūta arī bija 50-50. Bet ne jau es viena, un tur jau, un vai tad tie tikai mani, un vai tad es varētu, ja tur nebūtu bijusi tā komanda, un tāds mazliet, un prasa ļoti lielu, laiku, to resursu pārslēgties, un tiešām mainīt to savu identifikāciju. Un šādi cilvēki ir daudz. Es tā pieļauju, ka daudz arī, kas ir šajā posmā vai pirms vai pēc posmā klausās to, ko mēs tagad runājam. Tādēļ man ir jautājums tev no tavas pieredzes, no tavām zināšanām, no tava iekrātā. Es kā vadītājs sasniedzis visu, ko var sasniegt. Mamma gribēja, lai es vadītājs, tajā uzņēmumā pelnu lielu naudu, laimīgs, esmu izpildījis, ko mamma prasīja. Pats arī tam es noticējis, un tad ir mirklis, ka tu saproti nē, un kaut ko vienu, un būt tikai pašnodarbinātais. Vai tikai solo uzņēmējs. Jā, tas status kritums ir milzīgs. Jo tas varbūt cits jautājums, bet manā izpratnē tas ir viens un tas pats pašnodarbinātais un solo uzņēmējs. Taču mēs viņu saucam arī kaut kā ar to status un uzņēmumu, droši vien, kam vajag pieankroties. Vai jebkas cits no vadības pāriet uz to, ka es esmu mājražotājs un kaut ko taisu vaļā vai veidoju. Kā vieglāk tajā procesā vest sevi cauri un kur ņemt spēku tajos brīžos, kad es vēl šaubos par savu identitāti un sev neticu un atveru atkal vaļā CVLV vai Working Day un pastos, vai nav kāda vadītāja vakance vai LinkedIn. Kur ir droši, kur ir pazīstams, kur ir garantijas, ka tu tajā datumā būs atalgojums. Redzi, tas, ja man būtu tāda viena unikālā recepte, būtu beig forši, tas droši vien būtu Nobel premiju dabūjis vai kaut ko tam līdzīgu, bet no savas pieredzes var teikt, vienam tas ir diezgan neiespējami. Patiesībā neiespējami. Iespējams, ka var,
kaut kādu daļu diezgan daudz es arī darīju, jo ir tas sarežģījums atkal, ka tev jau ir jāatrod. Tas jēdzīgākais īstenībā ieteikums būtu atrod kādu, kas tam ir gājis cauri. Kam ir zināšanas prasmes, bet kam ir pieredze, jo teorijas ir daudz un dažādas, bet tās ir šajā līmenī. Un neviens tev nevar aizvest tālāk, nekā viņš pats ir bijis. Tas ir kāmeni baznīcā. Tad meklē informāciju, meklē cilvēku, kas varbūt tev blakus, vai tas ir terapeits, vai coach, vai tas ir mentors, vai vienkārši draugs, ar ko parunāties. Meklē kaut kādas zināšanas, prasmes, mācības, kursus, kur tu vari par šo uzzināt vairāk, un tev intuīcija tev aizvedīs. Un galvenais apzinies, ka tu neesi viens, tād, kā tu teici, ir daudz, un tas ir pilnīgi normāls personības pieaugšanas process. Saņemties un spērt to soli. Un meklēt savu. Vai, ja ir sajūta, drīkst vēl ar sevi strīdēties un gaidīt. Vai arī, ja ir sajūta, labāk ir spērt to soli. Pretējā gadījumā būs ilgāk un grūtāk. Kā tev šķiet? Redz, katram jau tas ceļš ir jāiet savs. Mežam tu var iziet cauri pa miljonu staciņām. Un dažkārt kādam no mums tas garākais ceļš ir tas īsākais. Ja? Tur atslēga varbūt esi godīgs un nebaidies. Ja tu pilnīgi droši jūti, tad ej uzreiz. Ja tu ar sevi diskutēt noteikti vajag, tikai vēlams vairumā gadījumu tomēr labbūtīgi, jo tu esi tas cilvēks, ar ko, vienīgais cilvēks, ar ko tu visu šo mūžu būsi kopā no pirmās sāpes līdz pēdējai, tāpēc vēlams ir tā labbūtīgi un atbalstoši, jo tas mums ir jāmācās. Mūsu sabiedrība un vecāki ir iemācījuši gluži pretējo, ļoti kritiski, tādu paņēma družbu un tur sevi zāģēja visu laiku un kritizē, tad kurš būs tas, kas tev atbalstīs. Bet, protams, jo ātrāk, jo labāk, bet, kā es teicu, katram var būt savs ceļš. Jo viss jau notiek īstajā laikā, un arī tā ir vēl viena lieta, kas ir, ko ir jāsaprot, un es sapratu, kad skatoties uz apkārtējiem, uz draugiem vai paziņām, tu jau nevari, pat ja tu zini, kā viņam ir labāk, no sirds un rajona, tu jau nevari viņu vietā un arī nedrīksti. Tu nedrīksti viņu pastumt, jo ja viņš tajā brīdī nebūs gatavs, viņa tas ceļš iespējams būs vēl garāks. Ja mēs jau saprotam tikai tad, kad saprotam. Burtiskā salīdzinājumā es viņu pastumšu mirklīgi, ka viņš nav gatavs, viņš paklups. Jā, tieši tā. Tas ir viss, ko var izdarīt. Tāds manai skolotāji, Ivetai Apinei, tāds teiciens, tas, protams, nav viņas, bet viņi, atceroties to teicienu, gribās citēt viņu, ir sistēmiskajā tāds dagnaķi pričinīt dobro. Panākt un nodarīt labu. Nodarīt labu, jā. Nodarīt ļoti labs tāds. Jā. Krīzes komunikācija, krīzes vadība ir kaut kas, kas ir tev ne tikai no teorijas, bet arī no prakses pieredzēts un vadīts un veidots. Ko tas tev nozīmē krīze profesionālā jomā? Godīgi, kaifiņu. Aha. Tur ir daudz adrenalīna. Tur ir tiešām kaifiņš, bet krīze ir situācija, kas ir jāatrisina. Un viņa var būt smaga, viņa var būt sarežģīta. Tās krīzes ir visdažādākās bijušas, sākot no maziņām vai pašu radītām, vai arī lielām, publiskām vai tehnoloģiskām, vai ar cilvēku resursiem, kā piemēram Zolitūdas traģēdija vai kaut kas tam līdzīgs. Bet krīze ir tāds kvests būtībā. Atrisina. Un par teorijām pagājušajā nedēļā ar kolēģiem Latvijas Sabiedrisko attiecību asociācijā podkāstā runājam par krīzēm un teorijām un komunikāciju. Un es esmu visā savā darba jomā praktiķis. Man teorijas, paldies uz redzēšanos. Es nesaku, ka viņas nedarbojas, viņas darbojas, bet ir pilnīgi cita pieeja. Vismaz manā gadījumā, kā es skatos, kā tas mans prāts ir kāds viņš ir, kā viņš uztver informāciju, kā viņš ir trenēts.
ja mēs pieņemsim kaut vai krīzes situācijā, ja mēs pieņemam teoriju un sabiedriskās attiecībās un cilvēku vadībā ir daudz tās teorijas, vai arī metodas kaut kādas, viņas ir tāds nogrieznis. Šī teorija darbojās tādā un tādā situācijā. Kā viņas radušās? Viņas jau radušās no situācijām, no situāciju analīzēm, kur kaut kādu apstākļu kopums, kaut kādā nogrieznī vai tādā trajektorijā ir pētīts un uz tā veidot teoriju, parasti jau pēc praktiskām darbībām. Un forši tur var atbilst 90% vai 98%, bet tie divi neatbildīs. Jā. Tāpēc, ja mēs situācijai mēģinam piedzīt teoriju un tikai pēc viņas vadīties, tad mēs palaidīsim kaut ko ļoti būtisku garām. Tāpēc ir jāredz visa tā aina un jāpieņem, ka viņi ir tādi. Un tad jāizdomā tieši šim te apstākļu kopumam visiedzīgākais risinājums. Un tu viņu var izdomāt un var neizdomāt. Un ik pa laikam viņš ir visu laiku jāpiedzen, jo situācijas mainās. Tāpēc tas ir kvests, tāpēc tur ir daudz adrenalīna, tāpēc tas ir interesanti. Tāpēc mums patīk kvesti. Kā kvests, kā adrenalīns. Var uztrenēt šo, kā tev šeit ir, tas ir personība, tā ir lieta, ko var uztrenēt, kaut kas, ar ko mēs iedzimstam, kā es reaģēju uz krīzi. Vai es krīzē sastingstu, tu šodien salīdzini ar to, kas ir bailes, krīzē gan jau arī bailes, tu uzbruc vai sastingst, un, teiksim, savā mazākajā meitā es absolūti redzu, ka ja viņa ir bailēs, tad viņa ir uzbrucējs. Tur nekādas atkāpšanās vai jautājumu nav. Ja tas ir kaut kas, ar ko mēs piedzimstam, kā mēs reaģējam krīzē, ja mēs to varam attīstīt, pilnveidot, vai es būšu tas, kurš meklē risinājumu, ies uz priekšu un būs adrenalīns un kvests, vai arī es noliedīšu malā un gaidīšu, kamēr tas viss pāriet. Redz, man pieredze liecina tā, ka līdz kaut kādai robežai mēs varam to attīstīt. Vai vismaz kaut kā koriģēt. Bet tā ļoti dziļi nē. Man ir bijuši arī gadījumi un situācijas ar cilvēkiem, kur mēs šo taisnu esam runājuši ar vadītājiem mācībās, tad ir labi zināt to manu zemapziņas, to iekšējo, kā es reaģēju, vai es uzbruku, sastingstu vai bēgu, ja? Un man ir bijuši vadītāji, kas saka, es uzbruku, es darbojos, es viss. Un tad pienāk krīze un cilvēks burtiski sastingst. Tā kā viņš ir off. Un tā kā tādā ļoti dziļā līmenī to nevar, un arī nav visiem jābūt krīžu menedžeriem, jo tas jau arī, viss jau kaut ko maksā, ja, un tas prāta mehānisms, mans prāts krīzē strādā kā Šveices pulkstenis, ja. Es redzu visu kopainu, es redzu detaļas, es varu tur, varu uz viņām reaģēt, varu kaut kā prognozēt, priekš tādas funkcionalitātes krīzē, tas ir baigi labi. Priekš manis kā cilvēka, droši vien nevisai, ja, es atceros, ka konstants stresiņš un uzmanība, tāpēc? Jā, es atceros arī situāciju pēc Zoltūdas, ka es tā kā otrās dienas tur, kurā tur laikā, beidzot man aizved mājās, lai es pārvilktu drēbes un paņemtu kaut cepurītes pārējiem, jo es dzīvoju netālu to laiku. Un meita viņa bija jau pieaugusi. Un sagaida tajā mājā noraudājusies, ziņu tiešraidē skatoties, viņš kā tev ir? Es saku, viss baigi labi. Es tagad fiks paēdīšu, man pēc stundas būs atkal mašīna, es atkal braucu atpakaļ. Viņš saka, kā tev ir? Kā tu tiec galā? Es saku, viss baigi labi, normāli. Viņš saka, ar tevi nav labi. Es saku, ar mani viss ir labi. Viss jau funkcija veikts ļoti labi. Bet un ceļš tajā gadījumā toreiz bija policijā, un policijā jau krīze nebeidzās, tad, kad noņēmās no vietas visi Zoltūdē. Mums tas viss turpinājās, un tad tu nākamajās dienās tev jāparūpējas par tiem, kas strādāja notikuma vietā, vai viņiem ir psihologs, vai tur tas, un par šito visu žurnālistu atbildes un viss tā tālāk. Tad tu saproti pēc mēneša, kad nav raudāts nedrusciņi, un visa Zoltūda ir tavā mugurā. Un tad ir tas, kā, jo viens jau ir ne tikai savākties, kas ir ļoti svarīgi. Ļoti daudzi mācās un trenē to, kā savākties. Tas ir ļoti būtiski, bet kā atlaist, tas ir tikpat būtiski, ja, varbūt pat vēl būtiskāk priekš individu. Kādi ir tie veidi? Kā var atlaist?
Dažādi. Kas tev palīdz? Kad ir tiešām daudz emocijas, daudz spriedzes, un mēs šo zinām visādās situācijās, neapskaužam, es nekad negribētu nokļūt līdzīgā, un Dievs nedod mums kādreiz līdzīgi. Ir mazākas krīzes, tomēr mums personiski svarīgas, vienalga vai ģimenē vai darbā. Un jā, tu jūti muguru sāp, leci saspringts, sprants, šis viss, bet ir jāsaņemās, ir jādara, jo tur tie vai šie nevar redzēt, vadītājs taču nedrīkst. Tā kā es pirmoreiz kļuvu par vadītāju, es vai iepriekšēju vadītāju prasīju padomu. Viņa saka, kas ir jādara labam vadītājam? Jo viņa bija tāds etalons, cik brīnišķīgi cilvēks var būt gan draugs, gan tāds, kuram tu tomēr seko un uzticies un respektē tev visu balansu. Un viņa saka, vienīgā lieta, kas tev ir jāzina, ja ir baigi slikti, aizēja pagrabā uz mašīnu, izraudies, stāvvietā un tad nāc atpakaļ. Kā un kas palīdz tikt ar tām emocijām galā? Izejot no tavas situācijas, uzreiz ir viens, ka arī vadītājs, protams, ir ārkārtīgi vientuļš cilvēks. Pēc definīcijas viņš vienmēr būs vainīgs, viņš ir vientuļš. Bet arī vadītājs ir vietas vadītājs parūpēsies par sevi, meklēs sev atbalstu, tad vai tas būs terapeits, kočs vai vienalga, vai komanda, kas ir tavā līmenī, varbūt, kur tu vari dabūt atbalstu. Jo super cilvēki ir kā ārkārtīgi spēcīgi koki, kas neliecās, bet lūst. Savukārt, ko darīt vispār tādās krīzes situācijas, protams, ir ārkārtīgi jāmeklē, kas ir vairākas metodas, kā tu ar to tikt galā. Ir jāatrod, kas tev darbojas, kā konkrētam cilvēkam. Bet ir jāsaprot, un tāpēc man ārkārtīgi patīk tā bioenerģētika, ka tā ir visprecīzākā atbilde uz šo jautājumu, kā to dabūt ārā, jo mēs visi esam enerģija. Tā ir metode, kas tev ļoti labi strādā. Jā, perfekti, jo mums visi ir enerģija, un katra emocija ir enerģija darbībā, un izejot otrādi, tad, ja tu saproti, kā vadīt enerģijas, un saproti, ka enerģija ir tāpat emocija, un kā tu uz viņām reaģē, tad tu vari dabūt to stresu ārā. Dabiskais veids, starp citu, mums ir tas ķermenis ir ārkārtīgi gudrs. Kratīties un smieties, es zinu, ka ir viens no dabiskiem. Jā, tas ir pirmais. Kratīties un smieties vai kliegt vai gārgt, sakot saviem impulsam. Es pēc Zoltūtas vadījos, kratījos un tirinājos un rūcu kā lācis. Pēc tam es tikai vienā tehnikā sapratu, ka ļoti gudri darīju. Tās emocijas, katrai emocijai ir sava tā skaņa. Bet par to ķermenis gribēju teikt. Ķermenis ir ārkārtīgi gudra mašīna. Mums ir iedota supermašīna. Un dabiskais veids, kā ķermenis tiek galā ar stresu, zini, kāds ir? Stāsti. Droši vien nezinu. Jā, vai ne? Es arī kādreiz nezināju. Mums ir ķermenī daudz enerģētiskie centri un tā tālāk. Bet mums pēdās ir 2 enerģētiskie centri. Un tad, kad viņi ir vaļā un aktīvi, viņi ir paredzēti priekš tā, ka mēs sazemējamies ar zemi kontaktā. Zeme no mums paņem stresu. Tāpēc ir tas kaifīgais, ka mēs izējam pie dabas, ka mēs ar basām kājām. Tā sistēma ir paredzēta, kad mēs ar dabu apmainamies. Mēs viņai iedodam visu savu stresu, un viņi mums atkal iedod kaut ko foršu. Tā kā ir daudzas tiešām tehnikas, un šīs bioenerģētiskā vingrošana pēc Liotauras Viktorīnas un skolotāja metodas ir labākā atbilde uz maniem pieprasījumiem. Ja es tās no dažādo tehniku metožu skatu punktu skatos, tad ir 3, manā dzīvē bijuši tādi 3 dzīves uztveri, ļoti būtiski mainošās zināšanas. Tas viens bija vēdiskās ārkārtīgi sen, bet tas nav tajā sadzīviskajā līmenī, kā tas tačkārt tiek tagad tur kaut kur popularizēts. Tur sieviete noliec galviņu un paklinās vīrietim, bulšs tas viss ir. Tādā tiešām dziļākā līmenī. Manā izpratnē tā ir vēdas, tas ir tāds vispār šīs pasaules un cilvēku instrukcija, kāds darbojas. Otrs bija sistēmiskā metode, Hellinger metode, kas atkal iedeva pilnīgi citu to konceptu un izpratni daudz dziļākā. Un trešais tagad ir patiesībā paši cilvēku sistēma, tā bioenerģētiska. Tas ir
Man pat ir grūti pateikt, kā tādu apzīmējumu, kā tas maina. Bet tas ļoti labi iet ar visām citām tehnikām, metodēm, jo tu jau, tad, kad tu esi no pudeles izkāpis, kad tu esi izplaties, tu jau vairs beig sašaurināties nevar un negribi. Bet tas ļoti labi integrējās visā pārējā, ko tu dari, jo tu jau domā citādi. Tu redzi, jūti un tev ir citi instrumenti. Kas vēl ir par metodēm, ko var meklēt, kuras tu zini? Tu teici, katrs atradīs sev savu. Mēs vēl joprojām par to stresu, Jā, par to stresu, iespringumu, emocijām būtībā, izvadi, kad ir ilgi turēts. Pirmkārt, atļaut sev just, jo mūs māca nejust. Raudāt nekad nevar, vienmēr jāsaņemās. Saņemamies, ja maziņais saņemies. Muļķības tas ir. Mums ir arī dusmas, ir tāda pati normālā emocija, kas ir vienīgais, kas ir jāiemācās, ja mums viņi ir. Ekoloģiski no viņas atbrīvoties. Es neatceros, kurš teica, bet bija ļoti labs salīdzinājums. Līdzīgi kā ar tualetes apmeklējumu. Taču mēs visi zinām, ko mēs tur ejam darīt, un tas visiem ir pilnīgi ok. Un tas, ko būtu vēlams, atstātais sevis pieņemamās kā tā, lai nākamam nav trauma apmēram. Ja? Tad mēs savas dusmas mums arī jāiemācās izreaģēt un dabūt ārā, ekoloģiski, netraumējot citus. Un tur ir visādi veidi. Atrodiet katrs savu. Vai tā ir kliekšana, sports, fiziskais. Atceramies, ka tā ir enerģija. Tad viņi ir kaut kā jādabū ārā. Var arī zīmēt, var nezinu, svītrot, plēst. Es atceros, man bija tāda metode, ko man darbinieki jau teica, ja viņi ieraudzīja, ka tu nevari nekā savādāk reaģēt, ka viņi ieraudzīja, ka es plēšu papīru tādās mazās stremlītēs, klusējot, ja? Tad viņi gāja ar līkumu apkārt, viņi saprat sūdi ir, es atvainojos. Lūk, tā kā, ir visādi, vienkārši mēģināt. Paprasam mākslīgam intelektam, kā var izreaģēt dusmas, ja? Izkritīties, izdauzīties, izbļauties, izvēlties, izraudāties, dabūt to ārā un pēc tam sevi samīļot. Visādos veidos, kā tu vari sevi suportēt, kas ir tas, kā tu vari atbalstīt, kas ir tavi resursi. Bet te ir mājasdarbs pirms tam jāizdara. Man patīk tā metode, ka mēs sataisam savu resursu kastīti, kur ir tāds špikarīts mums pašiem. Jo tad, kad mēs esam kaut kādā situācijā, krīzē vai vēl, mums parādās tāda tuneļveida redze. Mēs vienkārši, visu mums ir tagad tā situācija, mēs to koncentrējamies un neko apkārt neredzam. Kurš atcerās tajā brīdī par resursiem? Tad, ja es esmu izdarījis mājasdarbu, un es tajā resursu kastītē, man ir ielikts telefona numuriņš, kam man piezvanīt, kurai draudzenē, kāda mūzika uzlikt, paņemt, vannas bumbu, iet vannā, aizbraukt uz jūru, izkliekties vai vēl, kaut kādas tādas absolūti elementāras lietas, vai kaut vai uzvārīt sev kumelīšu teju, vai kas nekuram patīk, ja? Vai ieliet vīna glāzi, kāpēc ne? Tā kā tad mēs vismaz kaut kā tā saslēdzamies ar realitāti, un tad mēs arī paši varam, vai piezvanīt savam terapeitam, ja? Tā kā visādos veidos, manuprāt, ir tāds pieaudzis cilvēks, un tāds veselīgs cilvēks ir tas, kas saprot, ka to, viņa dzīve viņam pašam ir jāvada. Un tad ir tāds loģisks, ir šī tā, kas man var palīdzēt, kurā situācijā, ko es sev varu palīdzēt. Jo, protams, var jau gaidīt, ka tu, pakritīsi un tev kāds nāks palīgā. Vai kāds varbūt ieraudzīs, ka tu ciet, kaut kādā brīdī jau ieraudzīs, bet tas, ko viņš ierosinās, viņš varbūt ierosinās kaut kādā savā līmenī. Un par tādām, par dažādām lietām, tiem enerģijas lietām, piemēram, mēs varam tīrīt savu, to uzkrāto stresu un visu ārā caur slimībām, caur vēmšanu. Caurēju, caur slimībām. Temperatūru, jā, kaklsāpēm, iesnām, jā, kroniskajām, kam ir skaidrs, tā rudens ir, taču ir iesnes, un katra rudeni ir iesnes.
Forši. Varbūt paraudi un varbūt nevajadzēs iesnas, varbūt izdabū ārā tās emocijas. Man vienmēr bija tā doma par to rudeni iesnām, tāpēc uzreiz viņu tev iesaistināšu, ka tur taču ir vēl viena sakarība. Ja paskatās arī pētījumus, kad cilvēki strādā visvairāk, ir visproduktīvāk, iesāk mācīties, darboties, tas ir rudens. Mēs vasarā esam atpūtušies, mums jau ir gēnos ieliks, kad rudenī sākas skola, arī profesionāli mēs sākam ritīgi raut. Un man vienmēr ir licies, ka iespējams arī tur drusku ir saikni, jo tev prāts pēkšņi ir daudz noslogotāks un ķermenis un uztraukumu un stress tajā pārējā no augusta, septembra un oktobra. Varbūt tā rudens iesna nav ar to vēju īsti saistīta. Man liekas, ar vēju diezgan maz saistīts, ja tā godīgi. Ja tev ir daudz maz veselīga imunitāte, tad nosalsti un nosalsti. Tas drīzāk ir tādām kolektīvām. Man liekas, tajā, ko tu saki, viennozīmīgi ir, jo tāds absolūti vienkāršotākais psihosomātikas koncepts iesnām, ja, tad neizraudāts raudiņas. Ja tev sevi žēl paliek, tad kā tu vari sevi pažēlot? Kā tu vari izpelnīties to? Saslimst, tev vismaz kāds tējiņu atnesīs, plēdiņu uzklās, tev nebūs darbiņi jāiet, varēs ieslēgt savu sēriālu. Bet tās problēmas ir tad, kad ja mēs noliekamies un palasīšu grāmatiņu. Bet pie tādām riktīgām iesnām, ka tu pālpot nevar, tad jau vai grāmatiņa arī neinteresē. Bet tas ir par kaut ko sevi iekšā. Man ir pārsteigums, ka viņš pārcēlos uz laukiem. Tas ir arī par saikni ar tām. Tu man nav ne pavasara, ne rudens iesnas. Pastumt nevar to, kurš nav gatavs, savādāk viņš paklups. Tā ir vardarbīga. Vai ir kāds veids, kā... Es pārfrāzēšu. Tad, kad tu redzi, ka tev blakus ir cilvēks, vai komandā ir cilvēks, kuram vajadzētu izreaģēt emocijas, vai atslābināt kaut ko, vai apgūt kaut kādas lietas, kas ir emocionālās vai vienalga profesionālās izaugsmas, kaut kādu lietu, kuru vajag, un viņš pat to neapzinās. Ieelpa, izelpa, skatos uz otru pusi. Nē, nav jau tā, ka tāds baigais guru, ja, tur staigā tāds pusmetru virs zem, ja. Tur tāds, redzējumi, tas pirmais impulss jau var būt, jo ir svarīgi arī, ka vadītājs redz, ka viņam ir komanda. Un tu redzi, ka tev kāds darbinieks, kaut kas ar viņu notiek. Un tad nav jau grūti paaicināt viņu uz tēju, uz kafiju, un vienkārši paprasīt, kas notiek. Un tas var būt kaut kas liels, un tas var būt kaut kas ļoti maziņš. Viņš ir nekas. Zobus sakodas raudāt. Nekas. Viss kārtībā, vadītāji. Redz, ir jau viens tāds super instruments. Iedod. Klusēšana. Klusēšana ir ārkārtīgi spēcīgs instruments. Tu uzdod jautājumu un klusē. Bet klusē nevis tā, tā ļauni. Jā. Bet klusē tā atvērti. Ļauj visam būt. Tu vienkārši ļauj visam būt. Un tu klusē tā, ka tu redzi to cilvēku, ka viņam kaut kas ir, bet tu redzi arī viņa, nevis tikai, teiksim, viņa vājuma vai viņa neizdarīto, bet arī viņa spēku. Un tā ir, es tagad divas tehnikas sajaucu kopā, bet būtībā ļoti, ļoti cilvēcīgi. Jo kas mums pietrūkst visiem? Ko mēs patiesībā mēs atveramies kā mazi bērni, ja mēs piedzīvojam to, ko mēs vienmēr esam gribējuši piedzīvot, nedalīt uzmanību. 3 minūtes kaut vai 5 minūtes. Un tu iedod cilvēkam to nedalīto uzmanību. Tu tiešām klausies viņu. Klausies ar atvērtu sirdi. Bez priekšstatiem, kad jābūt tāda, viņi ir tāda un šitāda. Iedod 5 minūtes sev paklausīties, kāda viņi ir un uzzināt kaut ko jaunu. Tā kā ieraudzīt viņu. Un tas ir super instruments, jo tas ir ļoti cilvēcīgi, ļoti dabiski un tas ir tas, kas vajadzīgs. Un to īstenībā kā vadītājs tu vari izmantot. Tāpēc, man liekas, lielākais izaicinājums visiem vadītājiem, bez visām tām tehnikām, metodēm, kas ir pilns piedāvājums vadītājiem, ir iemācīties vadīt sevi, saprast sevi, jo tu jau nevari vadīt citus. Ja tu pats savu prātu nevari savākt, tad kā tu vari cerēt, ka tu pārējo? Tā godīgi. Tāpēc mans sapnis, ka ir uztaisīt, beidzot, mums ar vienu kolēģi arī par šo te runājam, uztaisīt tādu
ļoti labu uz iekšiņu vērstu kursu vadītāju. Savākt sev. Būs izaicinājums savākt grupu, kā tev šķiet? Jo tas ir par to patsgribi un negrūšanu. Jeb tu redzi, jūti un satiec, ka vadītāji apzinās un ir apzinātāki un meklē resursus, kā sevi stiprināt. Man baigi gribētos cerēt, ka vadītāji kļūst apzinātāki. Jā, kaut kādā mērā, protams, jo mēs visi tādi kļūstam, mēs īstenībā baigi evolucionējam kā sabiedrība. Tāda vismaz domājošā daļa noteikti. Un tas progress ir ātrs, bet kaut kādā mērā jā. Un tas varētu būt pie tādiem ļoti patiesībā, man liekas, šāds jautājums var rasties tikai ļoti spēcīgiem vadītājiem, spēcīgiem cilvēkiem, un kuriem ir, piemēram, ne tikai intelektuālais attīstības līmenis, bet arī emocionālā inteliģence un arī garīgā inteliģence. Tad, kad viņas visas trīs sajūtas kopā un iekļauj, tad var būt. Bet būtībā es domāju, ka to var izdarīt. Viņa varētu būt maziņa grupa, bet ārkārtīgi jaudīga. Un iekļaujot visus trīs arī garīgo inteliģenci. Ja tev tajā laikā, kad tev bija komandas un tu biji vadītāji, būtu šāds atbalsts, varbūt viņš bija, varbūt tu izmantoji to bija kaut Pēdējos gados man bija, jo es jau mācījos. Jā, pastāsti, ko tas izmaina? Vadītājs bez šāda atbalsta vai grupām vai kauča un ar? Redzi, tā viena pirmā līdzība, kas man nāk prātā, tev, piemēram, var būt iPhones. Restīvi, ir divi vadītāji, abiem ir iPhones, ja? Un viens ar to mēģina nagliņu iedzīt. Palielam var, kaut ko var, ja? Otrs viņi izmanto kaut kādas citas funkcijas. Tas viss ir par apzinātību un par tām iespējām, ko tu vari izdarīt. Bet, jā, atslēga ir gudrs vadītājs, vietas vadītājs, kurš pats meklē sev atbalstu, meklē zināšanas izpratni, un tad to neizbēgam jūt arī pārējie. Man tas pēdējos gados bija, jo es gāju visu, kā es teicu, pēdējos gadus pirms promiešanas mācīties, un mēs arī ļoti daudz integrēju tajā mūsu vadības komandā. Mūsu visu komandu mācījās. Mums sistēmiskās mācības. Tevis mudināta vai paši? Kā tev grūdi? Man bija tā unikālā iespēja, kad man komandā bija tāds mazliet vizionāri, mazliet tādas, es laiku meklēju kaut kādas mācības izaicinājumus. Bija arī, kad mēs vadības komandu, saprotot, kad ir radošums nepieciešams aizved uz gleznošanas meistarklasi, kur tikai šefs zināja, kur mēs ejam. Bet viņi visi uzticējās, un pirmais brīdi bija kas te tagad būs? Mēs esam lielā vadības komanda, un tagad mums ir krāsas priekšā. Kā tur kungi, dāmas, kā tas balans? Es iztēlos, ja tur ir daudz kungu un aizvest. Gan. Bet tur kāds dienas pakāpes. Ar visu šo, tomēr policijai. Jā. Pirmie mirkļi, bet viņi jau bija arī pieredzi, viņi ļoti ļāvās. Un tad vēl ilgi pēc tām mācībām vietēji, tā kā iekšējās sarunās bija, mums vajadzētu šo te pazīmēt, kā jēdziens, pastrādāt ar to. Un tā kā man bija tāda privileģēta tā funkcija tādā ziņā, ka man uzticējās un ļāvās, jo pēc tam tas rezultāts bija labs, es jau arī meklēju, ko mums vajag. Un jā, mēs gājām sistēmiskās mācības, mēs arī testējām ar sistēmu fenomenoloģisko metodi, mēs testējām reorganizācijas pārmaiņas, kur ļoti labi var notestēt. Viens ir, ka tā zīmējot schēmiņas, tev ir skaidrs, kā tas varētu būt. Bet otrs ir, kad mēs burtiski jau lielās komandās to izspēlējam, un tas sajūt, bet šita ir, izskatās mazliet savādāk nekā uz papīra, ja. Un tā kā patiesībā ļoti daudz no sistēmas, kā arī bija arī, daudz procesus kaut kā, bija tā unikālā iespēja, ka mēs to varējām tajā komandā integrēt. Un arī, piemēram, šefs kaut kāda pirms reorganizācijas ir sistēmiskajā
ir tāds viens atzīts organizāciju sistēmiskās pieejas meistars Stamps, es aizmirsu, kā viņam bija vārds pēkšņi, un pie viņa, viņš bija viens no maniem skolotājiem, uz vienu to mācību modulu arī mēs izspēlējām šīs pārmaiņas, un mans šefs nāca reāli uz sakārtojumu organizāciju, kur ļoti daudz insaida bija. Tā kā patiesībā šis ir tas, man liekas, ceļš, ko organizācijas vēl īsti neprot izmantot, bet tā mazliet jau sāk saprast, jo tā metode pieļauj ļoti plašu to spektru, līdz pat kaut kādiem, es nezinu, strateģisko virzienu izvēlē, līdz pat, piemēram, kādas funkcijas veids, kas ir galvenie uzdevumi, kādam vajadzētu būt mārketinga plānam vai dizainam, jo piekrīt, ja, piemēram, vadošais princips ir izglītošana un, piemēram, nākamais ir skaistuma kopšanas preču pārdošana, un trešais ir, vienalga vēl kaut kāds kopienas veidošana, tad atkarībā no tā, kurš ir vadošais, piemēram, tas gan komunikācija, gan reklāmas, gan mārketings, viss pilnīgi mainās. Ja. Izmaina viņas vietām. Un sistēmiskā metoda testēšana ir īsākais ceļš uz to. Pilnīgi jūtu, stratēģiju plānošanām šim visam. Zini, kur man tāda baile norizonēja? Tad domāju, es kā komandas vadītājs tagad atnāku un salieku un ieraugu, kas tur notiek un saprotu, ka tāpēc viss ir šķērsām un viss ir slikti. Man tur ir baile 2 iemeslu dēļ. A, ir jāsāk ieviest pamatīgas pārmaiņas. B, es pats esmu sistēmas sastāvdaļa un ļoti iespējams man negribēsies arī mainīties un lai mainās. Tas tāds ļoti smags lēmums un skats varētu būt. Tu ļoti labi iezīmē, ko tālāk. Bet tas ir atkarīgs no tā, kādi ir vadītāji. Jo redzi, tas līdzīgi kā sistēmiskajā sakārtojumā. Tāda viena ļoti mierinoša frāze, doma, pat ne frāze, bet doma, ka neviens tajā procesā nevar piedzīvot neko briesmīgāku vai ieraudzīt neko briesmīgāku kā to, kamā viņš jau dzīvo. Tad tas viss jau ir, un tas nekur nepazudīs, bet tu vari ieraudzīt un būt apzinātāks par to, kas tur ir. Un tad tev ir jau varianti, kā tu uz to var reaģēt. Tā kā pēc vaiprātīgas darba nedēļas un negulētas nakts no rīta spogulī paskatoties, ja? Tu paskaties, mēs saprotu, kur ko piekorģēt un vai. Kuras tagad esmu, kas jādara tālāk. Jā, tieši tā. Mēs esam domājām. Jā. Vietā, kur var atbraukt 7 vai pat 9 dienas un vienatnē būt, dzīvot, ik pa laikam saņemt kādu atbalstu no kauča vai supervizora un domāt par savu profesionālo izaugsmu, par tiem jautājumiem, kuriem nav ikdienā laiku. Ja es tagad tevi šeit atstātu 7 dienām, es droši vien vardarbīgi neaizslēgtu. Drīksti. Par ko te šeit domātu? Vispirms es pateikšu, ka šī ir fantastiska vieta un tik, cik es esmu redzējis un kolosāli. Un savos profesionālajos gados es gadiem meklēju savu laiku tādu vietu, kur uz nedēļu aizbraukt. Pilnīgi bez nekā. Un neatradu. Tāpēc nopirku mājlaukos, kā es teicu. Bet par ko es domātu? Man būtu daudz ko domāt. Viens es varētu viens ir pieķertos rakstīt vienu grāmatu, kam man nepietiek laika, kas man ir skaidrs, ko es gribu darīt un kas formējās šeit, bet viņi vēl nekur nav īsti tikusi. Bet es nezinu, vai tas būtu pirmais vai otrais, un otrs es mēģinātu uztaisīt tādu, restīvi strādāt pie tāda produkta, kas vēl īsti nav, kas integrē pilnīgi visu un taisīt viņu tādu digitāli. Tā, es esmu slings cilvēks. Es vairs negribu strādāt 24/7. Es gribu jau, kad lai ir kaut kas ir tiešām jēdzīgs, funkcionāls, bet lai viņš pēc tam arī dzīvo pats savu dzīvi. Jo bez tā tas man ir jāizdara no tā viedokļa, kad es esmu
Nu, lai man pašai ir interesanti, es zinu, ka daudz kolēģi tā nedara, bet viņiem ir savu produktu, savas programmas un viss. Un es tā nevaru strādāt. Man liekas, ka katrs klients ir pelnījis tieši viņa situācijai to programmu. Es katram taisu savu, kas ir ļoti labi un forši, bet no tāda ilgspēlējošā un tā, ka es gribētu radīt tādu, kas arī ar minimālu piepūli pēc tam pats darbojās. Tā kā tu pieminēji grāmatu, viena no lietām, ar ko domājas iet prom, ko es kādreiz saku, man ir tādas lapiņas, kuras var stādīt zemē, un no viņām izaug ārā pēc tam. Jā, tās arī auga un puķis. Un uz tās lapiņas var uzrakstīt vienu lietu, ko iestādīt, lai viņi izaug. Tā tīri verbāli iestāde tagad podkāstā. Par ko būs grāmata? Dievs, es tagad pateikšu, tad man būs, kā 8 bluķi. Es jau tā daudz pateicu, jo tad būs, kad nav variantu. Man ļoti gribās, lai tev nav variantu, tāpēc es tā arī daru. Tad būs kāda nedēļa tiešām jābrauc pie tevis. Labi, tas būs par krīžu komunikāciju no praktiskā viedokļa. Krīzes, pirms krīzes, krīzes, pēc krīzes. Paldies. Paldies, ka atnāci mūsu sarunu. Paldies tev, drīkst palikt. Jā, paldies.